kā esat klāti. Šodien mēs šeit sāksim bārdiņus atsaicinot asmu. Pūre Grand Prix 2012! Mārtiņš Andersons! Šīs ir pirmās iespējams visā pasaulē Latvijā noteikti junioru bārmeņu sacensības. Šodien uzstāsies uz skatuves bārmeņi, kuriem darbas stāsts nepārsniec pusotru gadu. Un sacensību pieredze nav vai ir varbūt viena.
stulu. Tiek atzīta Kristīna Elspokā. Atpaldies! Galvīgākā un skaistākā dekorācija Mārtiņam Andersonam. Skatītāju simpātiju balvu Mārtiņu Jurmalnī. Paldies! Trešā vieta, godam izcienīta, Arvīds Varas. Ar lielu atnāvienu pulpiem uzvarēja Andrijas Stendros. Dāvas un komitietām viestadījās, šodien glāstījās, satiesnījās. Tiksimies kaut kad! Nākamajā gadā, bārmeņi, sakatībās, visu labu visiem!